Ilona, tu tad, kad strādāji Dēls teātri, tu piedalījies tādās izrādēs kā Shopping and Fucking, Drakula, Svešās asins, tas bija muzikāls izrādes, vai ne? Shopping and Fucking, ne, man personīgi tur nebija jādzīt, tur bija mūziķi pieeicināt grupu Shopping and Fucking. Anne Tirsa? Jā. Jā, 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 bet man pašai tur nebija jādzīt, es tur tikai spēlēju. Drakula bija muzikālā izrāde, tad trakais Harijs, tur arī bija. Tā, principā, man pirmā izrāde bija dēlē. Jā, principā, vairāk vai mazāk viss saistīts uzciņu mūziku, tomēr man jau bija dēls laikā. Tagad medijos, kad tiek pieminēts tavs vārds, visu laiku tiek minēts bijusī aktrise. Vai tu esi pavilkusi svītru savai aktrises karjerai un tagad būs tikai mūziķi, vai kādi ir tavi plāni? Nu, redz, kā tu man prasties šajā laikā. Viss kaut kas tieši maidās šajā brīdī. Pārmaiņu laiku. Tieši, kā jau es teicu, pirms mēneša abstinence apvienojos un vēl pirms mēneša man piedāvāja filmēties jaunā seriālā. Tā kā tas, principā, pēc diviem kad... gadiem es atgriežos arī apritē kā aktrise. Tas seriāls kas par seriālu? Ēnu spēles sauksies, TV3 viņš būs, un sāks raidīt septembrī. Tā kā, es neesmu ar teātri, ar Dēls teātri man ir visu tur strīpi pāris. Tu ne tikai dziedi, esi aktris, bet arī spēlē akardeonu. Vai tu šo instrumentu esi apgūvis mūzikas skolā? Vai? Nē. Nē. Es... Autodidakts. Kaut ko tur saka. Es viņu atradu bēniņos, es esmu solmītas akardeons. Atradu un sapratu, jā, jau ir, tad būs jāmēģina kaut kas jāpakni. Es mūzikas skolā mācījos klavierus kadreiz, un līdz ar to man ir vieglāk arī. Vismaz to labo roku. Kreiso roku bass, nu tur ir cita lieta, tur jāčikarējās. Un Odrīt, kā tad tur ar teviem īsti ir? Kaut kur arī es esmu lasījis tekstu, kad tu nezinot nevienu noti, ka mūzika pie tevis nāk caur kaut kādu tuneli un pirksti paši liekās uz stīgām. Kā tur īsti ir ar tevi? Ko tā... jāzīmējās? Kaut ko zīmējās noteikti. Nu, kā tā ir, ka teiksim, ka tev, ka tev viltīgi žurnālisti viltīgi pagriež to tā savu jautājumu, ka tev jāatbild ir. Tā, nu, ir jau daudz atbildes, ko, teiksim, es kādreiz kādās vecās intervijās lasu un liktos, ka varētu dažs vārdus pamainīt vai kaut ko vēl. Un pa tuneļiem runājot, nu, tas vienmēr man licies diezgan tā. Es nesaku, ka es nepazīstu notu, es pazīstu, zinu, dorē, mī, fā un visus var atrast. Es rūt, nezinu, kaut kādas tur dziļākas mūzikas teorijas vai tālīdzīgi nav tā, ka es nepazīstu notu. Un tajā pašā laikā es negribu pieminēt kaut kādus tur stulbus tuneļus un gaismas viņu galā, viņu galos, bet, nu, mūzika vai teiksim, vārdi, tā tiešām ir lieta, kas rodās kaut kādā ziņā ne no kā, nez no kurienes. Kā, teiksim, procentāli visbiežāk rodās Rolanda Udra dziesmas? Mūzika tieši. Kur tu esi kādā vietā vai stāvoklī, nu, emocionālajā? Nu jā, nu, pēdējiem 15 gadiem. Pēdējā laikā visbiežāk tas rodās agri no rīta virtuvē, kamēr balot guļ. Guļam istuvēs piever virtuves durvis un skatos, lai tomēr ir kaut pulkstenis 7, 8, lai kaimiņi nebungā, kā man arī gadījies tiešais virtuves, viņa guļam istab. Bet, principā, virtuvē uzliekot kaut kādas dažas akordus, pierakstot kaut kādu pirmo frāzi, gaidot, ka saslēgsies. Un tad vienkārši pēc tam jau tikai domā, par ko varētu stāstīt nākamajā teikumā. Tas ir ļoti, ļoti patīkams process patiesībā. Mēs tiešām, nu, es sev ļoti apskaužu, ka man dodas tāda lieta. Īstās lūdzu man, kas ir pociņš, jociņš un dziesmiņa bur. Un kā šis projekts ir plānots attīstīt tālāk? Nu, principā, pociņš, jociņš jau ir arī... Viņš ir jau savā ziņā nobeigts projekts. Tieši tas pats man radās, nezinu, kāpēc tieši pas pociņu jociņu pasakā, nu tāpēc, kad es un aizstāstīju, satikos atkal mākslinieku, kurš arī visu laiku kaut ko grib darīt, kaut ko vajag vākt, grābt, un tad viņš uztaisīja mūziku, kas viņam bija pašam interesanti, ka viņš varēja taisīt arī kaut kādu bezvārdu mūziku, un tad pieaicinājās viņš savu draugu Rutuli, ja, kurš runā savā zināmajā balsī, ka tiešām varētu bērniem pasakas stāstīt, un piesaistījām Austra cukurbalodas draudzeni, kur zīmēja tos restenos pociņu. Kur manai grāmatai arī, nu, arī mums ģimenes draugs, visi savā starpā kooperējas, nu, arī manā grāmatā. Bet, nu, pociņš, oziņš, tātad ir pasaku grāmata krēsojumā ar pievienotu arī mūzikālu disku. Jā. Un
cik es sapratu, viņai ir tā kā plānots arī turpinājums. Nu, viņai uzlikt pirmā daļa, vienkārši noteikti tāpēc, ka nu, pēc tam var kāpt, kur grib. Nu, teiksim, nu, pirmā daļa, otrā daļa būs varbūt kaut. Vienkārši mums jāskatās, kā tas arī, nu, negribas jau arī ir jau forši darīt dēļ fana kaut ko, bet, teiksim, ja vēl saprot, ka tas fans vēl varētu izdarīt, nu, nokārtot to dzīvesveidu, kas man viņš patīk, teiksim, ka tu vari kaut ko radīt, darīt un visādās frontēs kaut ko ņemties un tu no tā var arī paēst samaksāt īri, tad noteikti arī būs otrā daļa. Jo tas tiešām bija tāds nepiespiests projekts un lielākā daļa pasakas, cik viņus pēc man liekas, ka septiņas vai cik viņus riekšā ir. Un radās arī ceļojumu laikā, kamēr balot tur blogā tur nopietni ņēmās, sēdina rakst par spociņu jociņu.